Gunārs uzzina, ka Zigis ir bijušais cietumnieks, Gatis atnes Lidijai dokumentus, kas glabājušies pie viņa nesen mirušā notāra. Mirvaldis pārdzīvo, ka nospēlējis visu pensiju, Lidija pārsteidz sena vēstule no viņas tēva. Vot šī tā vispār kruta. Tā piestava. Paldies. Vot kaut kā sauskriņus klāt. Anna, mēs nākošu reizi tev nopirksim. Paldies. Skaties. Vot tā. Vot. Slušai, zini, ko es izdomāju? Es izdomāju, tu varētu aiziet pie papas. Pasak viņam, kā tu gribi to, lai mēs atkal dzīvojam visi kopā. Es arī tā gribētu. Jā? Nu, davai tad aiziesu. Priemā tā, ka arī pasak. Pēc tam es atnakšu un tad tu tā... Aizmē visi iztrūk. Tev nauda vēl palika? Aš tu. Kā pat naudai? Nu, cik tā tu gribi? Cik tev nav žēl? Nu, labi. Paldies. Es iešu. Atā. Vai tu joprojām neesat pēc doma par mūsu fiktīvo šķiršanos? Silvija, nu nav citas izies. Tu, ko tu muļķīgi spēļi automātu dēļ? Lidija Vieslisa iekarto istu kazino. Nu, bet tu parunājies ar viņu kaut kā vienojieties. Tu saproti, viņa ir sākusi karu. Nu, bet tas ir tikai muļķības, kaut kādas neinformētības dēļ. Mani cilvēki man pateica, ja karosim, tad zaudēsim. Es zinu, ka tev nepatik. Man arī ne. Bet jau šodien visiem jāuzina, ka mēs šķiramies. Pasakiem, Zentei, Gunaram, Mildei. Nē, Vadim, es to nedarīšu. Man tas nepatīk. Tad ar manu biznesu ir sorry. Nu, labi. Nu, tu gribi, nu, flirtē ar to Lidiju. Nu, lai visi runā, ka tu mani krāk, bet... Bet tikai nešķirties. Nē. Čau, tēti. Čau. Es gribēju ar tevi parunāt. Pagai. Tu neēdis, ja? Es svarīgi mēlu saņēmu. Protams, tev nekad nav laiku. Kruks nopietnis? Nu, jā. Saņēmu sliktā zīmē? Nē. Par modeļu skolu aprināties? Ārpus stundu laika. Staigā pa savu mēlu sagrību. Papu, es par mammu gribēju parunāt. Cik ilgi jūs vēl strīdēsities? No to par strīdu tā grūti nosauks. Kāpēc tad mamma nevar nākt un dzīvot pie mums? Lai tas ir sarežģīti, saprot, nu, mamma ilgu laiku bija prom. Tagad viņa ir te. Ne, ir lietas, kuras nevar tik viegli izmainīt, vai? Mamma var. Aņa, mamma tev mīl. Viņa ir labi, es zinu. Tu pat teici, ka skolā daudz bērni dzīvo šķirtās ģimenēs. Droši vien ir bez zīme. No kur es tev tik daudz naudas? Ko? Izzinu. Nu, saproti, nu flirts ar Lidiju neko neatīsinās. Viņa uz to neuzķersies, nu. Sākumā mēs izšķirsimies, it kā fiktīvi, tad tu aprecēsies, un tad tas tā arī paliks, rezultātā es būšu viena. Nu, tā nebūs, nu, tu esi skaista sieviete, bet viņa... Paklausies, varbūt tu esi saticis kādu jaunāku, un tagad es izdomāju veidu, kā tikt no manas vaļā. Nu, pilnīdotka. Nu, tas ir biznes, nu. Bet visu nevar darīt tad biznes. Tā, ja tu nepiekrīti, es izšķiros pa istam. Bet es tev visu laiku mēģinu atbalstīt. Man vajag, lai tu palaid baumas šodien. Labi, es palaidīšu baumas šodien, bet man tas ļoti nepatīk. Man arī ne... Nu. Tā, es iešu, izstāstīšu Zentai. Un tūlīt pat izbazvinēs pa visu pasauli. Labāk vispirms pie Mildes. Zentai var arī nenodicēt.
Helēnai un Donētam. Un kad tu domā to pastāstīt mūsu dēliem? Par puikam parunāsim mājas vakarā. Nu, davai, nu, davai, nu. Kur tu dabūji tik daudz naudas? Mana opis iedeva. Priekš kam? Kāpēc es naudai? Tik daudz naudas, ja? Jā, viņš pret mani ir labs. Aņa, tu man nemeloji, es varu piesnīt vadumiem pārbaudīt, ja? Nu, labi, man mamma iedeva. Tev mamma samaksā, lai tu atnāc pie manis? Nē, viņa te pati iedeva. Pasaka, tev mamma samaksā, lai tu atnāc pie manis? Nē, es patiešām gribu, mēs dzīvojam kopā. Priviet, čau, mam. Es gribu to parunāt ar tavu paputību. Tad es iešu, pamācīšu. Pagadi, paņem atslēdzi. Labi. Tu šito neēdisi, ja? Es zinu, ka Aņšķikai skolē ir vecākus sapulcē. Es domāju, varbūt es varu to aiziet. Man liekas, tas būtu labi, ja es iepazītos ar viņas klases augļotēju. Kāpēc tu Aņu uzpērsi? Jā. Sveika, Milda. Sveika. Ienāc pie tevis tikai tāpēc, lai tev nebūtu jāklausās baumas no svešiem cilvēkiem. Kas noticis? Mēs ar Vadim šķiramies. Ko? Es visu slēpu, mēs ar Vadim sen jau dzīvojam kā sveši cilvēki. Kopā palikām tikai puiku dēļ, bet bērni tagad pieauguši, tā kā nav vairs nekādu šķēršļu, nekā, kas varētu mums saturēt kopā. Silvija, pirms mēneša tu šita sēdēja dzēri tēņu un bija laimīga un stāstīja, kā Vadims tev lutina. Nu, dažreiz mēs atkal salabām, nu, tad viņš it kā palika tāds kā sirsnīgāks. Neizstāst man viss, kā ir bezlaipošanas. Jā, mēs tiešām šķiramies. Viņš man mēģina iestāstīt, ka tas ir fiktīvi. Tikai biznesa dēļ, lai saredotos ar konkurentiem un novērstu kašķi, bet es tam neticu, es neticu. Kāpēc tu atkal mani apvaino? Pagaid, tu tik tikko iedevi Aņai naudu, lai viņa atnāktu pie manis un parunātos par tevi? Nieči, es viņai iedevu naudu, ja viņa var kaut ko sev atļauties nopirkt, viņam tagad tad vecums viņai vajadzīgi visādi sīkumi, varbūt tu kā vīrietis arī nesaprati. Pagaid, bet Aņa var padomāt, ka tu maksā par to, lai mēs abi divi ar tevi sarunātos. Nu, tad što? Doniņa pati man saka. Viņa saka, mamačka, es gribu, lai jūs abi dzīvotu kopā. Es viņa saka, tā Rakušiķi, ja tu gribi, lai mēs dzīvam kopā, nu tad Niklusi, un tad pasaki papam. Nu, kāpēc viņa nevar atnākt man un to pateikt bez tavas palīdzības? Tāpēc, ka viņa pēdējā laikā vispār saka no tevis baidīties. To visu laiku pret viņu pilnīgi tagad tāds kaimiņ, tagad tāds ton. A ko man darīt, ka jūs visu laiku man aiz muguras kaut kāds intrigas pinat? Nu, nieči, nu, Dončik, nu, viņai vajadzīga mama, nu, mēs, starp citu, ļoti labu pēcpusdienu kopā pavadījām. Mēs viņu pastaigājām, mēs paveikalījām, mēs pagājām, visu tādu sūkus mantiņas viņai nopirkam, nu, par puišiem parunājāmies. Tu vari ar viņu par puišiem parunāt? Labi. Ja tu tā gribi, vakarā es vecāku sapulcu. Tavā iesim abi kopā. Brauksim uz vienas mašīnas, a? Nē, brauks ar vienu mašīnu tu pati. Vakarā pēc tam man atstāstīsi. Tad tu domā, ka viņš šķiras tāpēc, lai apricētu kādu citu? Jā, Lidiju. Ko? Nē, ārprāt, šito viltiet. Jā, kas viņam ir par amorāliem plāniem? Viņš tiešām biznesa dēļ ir gatavs ar viņu likties gultā. Nu, zin, zemāk vai es nav kur krist. Es varu nespēju tam noticēt. Es domāju, ka viņš ir noskatījis kādu citu. It kā fiktīvi izšķirties, un tad pēc tam vairs ne fiktīvi apprecēties ar kaut kādu bēbru garām kājām lielā grūti. Ko tu runā? Nē, tāpēc tu tā domā, ka tā nevar būt skandāli, nebūs. Es pati būšu piekritusi, un tāpēc tam ej, ķervēju. Paklāmīt. Varbūt kādu gaidu no viņa bērna. Kā tev ir kāds aizdoms uz kādu? Nu, es nezinu, mazums kas. Es taču nevaru visu laiku viņam izstāvēt blakus. Viņam visādas kiskas ir bijušas. Kazino viņš pazūd viens pats pa naktīm. Tur viņš satieks ar kaut kādiem VIP klientiem, ar ko viņam ģēles jākārto. Nu, kā lai es to zinu? Paklā, tu neizmanīsi kādu te viesnīcā? Nē, es neko neizmanīsi, nē. Tā tad jāpatird Zentā. Nē, Zentai šodien ir brīvdiena. Zini, varbūt parunā ar Gunāru. Varbūt, ka viņš kaut ko zina. Jā, labi. Tikai tu par to
to mūsu šķiršanos, tu vari teikt, jā. Bet par vadiem plāniem nesaka neko. Kaut kur tu zini? Zini, patiesībā man ir diezgan vienalga, Silvija. Domāju, kā atrisināt mūsu problēmas ar abeliņiem. Tevi nemaz neinteresē? Aņiška, gribu, lai mēs ar Helēnu atkal sākam dzīvot kopā. Nu? Nu, nav viss tik vienkārši. Viņa visu nožila. Es zinu. Slūša, nu, par Helēnu parunāsim citreiz. Man ir plans. Jā? Ja? Ģeniāls. Mēs abeliņiem neļausim ielausties mūsu biznesu. Tu tikai viens variants, kažu visu. Ir vēl cits variants. Kas tad? Kāzas. Kāzas? Es apracēšos ar Lidiju. Un visu atrisināts. Sveiks, Gunār. O, sveika. Uztais līdz pavien kofiju. Līd? Paldies Dievam, ka Jānītis ir beidzot vesels un mājas. Jā. Tu. Iesi pie koka, lai nekad vairs nekas tāds neatkārtos. Jā. Nu, kā tev iet? Ai. Kas ir? Vadīms grib no mani šķirties. Nē, nu. Jūs cik daudz, ka mēs tad cauri gājuši, vienmēr esat palikuši kopā. Es arī domāju, ka tāds mirklis nekad nepienāks. Bet... Nu, kāds iemesls? Viņš saka vienu. Bet es domāju, ka viņam ir jauna mīļākā. Iespējams, politikus stāvoklī un piespiedus vadīt pie sienas. Paklausies. Tu esi redzējis, viņš nav bijis ar kādu šeit. Nē. Varbūt kaut ko dzirdējis esi. Man nav bijis laika, piedod. Paklausies, nu padomā, labi, nu tas ir ļoti svarīgi. No Silvijas es štiros, cik atrivien var, protams, kā fiktīvi. Bet mums jāpanāk, lai visi notic, ka tas ir paistam. Nu, tev vajadzīgs nopietnas iemesls. Plans ir tas. Mēs ar Silviju jau sen dzīvojam kopā tikai formāli. Tagad iesim kadrs uz savu pusi bez kāda naida. Vislabāk būtu īsilīt tevi pieķert ar kādu mīļāko un uztaisīt pamatīgu skandālu. Tas nedar. Viss kārtībā, abi rulets galdi ir uzstādīti. Kad atradīs visu pārējo? Rīt. Labi, ka tu par to rūpējies. Man kaut kā vairāk sāk interesēt notāru papīros atrast tā vēstuli. Tu domā, ka tā ir patiesība? Jā, man tā stipri sāk izskatīties. Toreiz pirms 20 gadiem, kad es nodevu ģimenes biznesu Kārlim. Kāpēc atdevi? Nu, man bija jau 50. Nu, es arī gribēju mazliet atpūsties. Es visu laiku biju strādājis. Kārlim bija jau 30. Īstais laiks uzņemties iniciatīvu. Nu, kā tad, ja ne tādos gados? Es par mani par to grūti runāt. Un kad tu saņēmi ziņas pavārī? Nu, kā es biju taizemē. Tas vispār bija kaut kas briesmīgs. Ar pirmo reizi es atgriezos tur Latvijā, es momentā pārņēmu biznesu atkal savās rokās un taču arī jūsu audzināšana. Ai, jā, kaut ko atceros, bet kā pamīgu. Nu, tu taču gāji jau pamatskolā, bet Edijam bija tikko palikuši 5 gadiņi. Tad citu Edijam jau nevajadzēja būt klāt? Vajadzēja. Nezinu, kur viņš kavējas. Sveiks. Sveiki. Labi, pagaudu, man neviens nepabrīdināja, ka jūs atgriezīsties. Es pat nemaz nezinu, kas ar jūsu istabai tā iztīrīta ir. A, nē, nekas nav svarīgi, es tur tikai uz brīdi. A, uz cik ilgu laiku jūs esat? No, es nezinu, uz cik ilgu laiku. Droši vien kaut kas konkrēts jāizdara, kādas lietas jānokārto, ne? Ko tu izprešņā? A, nē, piedod, es negribēju būt nepieklājis, vienkārši jūs tā pēkšņi ierodaties, negaidīju. Kas tu pēkšņi? Tas mans ģimenes īpašums. Es ņemu un ierodos. Nē. Kur Omar Gati? Kabinetā? Jā, kabinetā. Jā. Paldies. Ja Vadīms te nav bijis
attieksmi ar vienu sievieti. Varbūt, ka tu nejauši esi dzirdējis kādu sarunu, kur viņš tādā maigā balstiņā lallina. Nē, nē. Nu, tā kā tikai nejauši. Nu, tā, pausu galam. Nē, nē. Nē, bet tajā laikā viņš visur staigā ar datoru. Varbūt viņš te sēdēja un ar kādu čatoja. Kā? Nē, nē. Gunār, mēs varam sarunāt. Nu, ja viņš te ienāk, tu pavēro viņu tā pamatīgāk. Varbūt kaut ko ievērosi. Es esmu pārliecināta, ka Vadims man melo. Nu, ir viņam mīļākā. Čau, sveiks. Čau. Prieks, ka puikam viss kārtībā. Jā, paldies. Es jums visiem saku jau paldies. Pārēj, nu, kur tur? Klausies, tu mums divi atstās, mums ar Silviju vajag. Protams, vajag. Jā. Silvija, ko tad dara, ko? Tu viss Vadim plāns grib izjaukt, bet... Zināt, kāpēc notāšu to vēstuli glabāju pie sevis? Kāpēc uzreiz viņš neatdev tev? Un tagad pēc viņa nāves mēs it kā nejauši to atrodam. Kaut kā aizdomīgi, ne? Nē, nu, iespējams, ka viņš sākumā aizmirs to vēstuli mums atdot. Un vēlāk tā varbūt kaut kur nu, iejukst ar citiem dokumentiem. Bet varbūt speciāli neatdev. Kāpēc viņš tā būtu darījis? Varbūt viņš kaut kādā veidā ir saistīts ar notikušo. Nu, nē, tad viņš tev vēstuli būtu iznīcinājis. Sveiki. Vai, sveiks, mazdieļi. Sveiki. Es atbraucu tikai tādēļ, lai noskaidrotu, kas tie par dokumentu. Un kāds tiem sakars ar mani. Un vispār varējāt tos dokumentus taču atsūtīt man arī ar kurjeru uz Rīgu. Nu, patiesībā tas ir tikai tāds viens dokuments. Un par dokumentu var sauktā nosasīt. Tā ir vēstuli. Atkal samaloju. Labensīgais, paklausies labāk Olmu saka. Neticu tām Vadim pasaciņām par Lidiju. Viņš tikai saka, ka grib šķirties fiktīvi. Patiesībā viņš grib šķirties par īstam. Nu, nav tā. Stāsti, stāsti. Nodibinās jaunu ģimeni, droši vien jau ir atradis kādu jaunāku par mani, kurai droši vien ir uztaisījis bērnu. Es nesmu, nu, kuries tu to visu esi ņēmusi? To man saka, man intuīcija. Tu pievērams ar savu intuīciju. Mums ir problēmas ar aboliņu. Ha, Vadims tev te apsūtīja. Saprat, ka neesmu noticējis tām viņu pasiņām. Aboliņi, mums spies laukā no biznesa. Atkal galva sāp? Kāpēc ir nāc pie manis uz istabu, ka Lidija un Gats ir viesnīcā? Nebēdēj, ka mēs to reiz uzrāvāmies. Gats apsolījās klusēt, ja tu nestāsīs Lidijai, ko viņš ar tevi izdarīja. Mēs nedrīkstam tik atklāt satikties. Kādēļ tu man nepārprami par skaistiem jaunumiem, kas tev sagaida, ko? Par kādiem jaunumiem? Edijs atgriežas. Viņš ir šeit? Jā. Viņš ir viesnīcā? Jā, viesnīcā. Aizgāja pie Lidijas un Gata. Dana. Tu tiešām esi pārliecināts, ka Vadims negrib šķirties no manas pa īstam. Varbūt viņš tev arī māna. Vadims vienkārši sabijies. Viņš neredzēja citas iespējas, kā tās lietas nokārtot. Varbūt jūs abumā gribat paķert uz buļķi. Gunāram, pastāstīju kaut ko par Lidiju? Nē, nepastāstīju. Paldies Dievam. Gribu kopā ar Vadim palikt? Tad pildi visas instrukcijas, ko viņš tev lika. Labi. Es biju tik satraukusies, tas bija tik pēkšņi. Sapcīt, man tas ļoti nepatīk. Kā tu domā, Vadims būs laimīgs, ja pazaudēs savu biznesu? Skaidrs, ka nē. Tad darīsim visu, lai tas nenotiktu. Nu, labi. Iešu un visiem stāstīšu, ka dzīvojam kā svešs dzīvokāki. Malac. Labi. Viens vēstules dēmē vajadzēja trīkties uz šeit. Nu, tad telefonu nevarēja nolasīt. Tu vēl nepielēc. Lieta ir ļoti nopietna. Jā, jums abiem nevar uzticēties. Labi, pēdējā laikā man nav bijušas daudz iespējas par to pārliecināt. Viss beidz sprēgāt, jā? Baltais virbulis atradies. Nu, Gatēdī, nu, jūs esat brāļi. Nu, nav īstais laiks tagad strīdēties. Labi, nu, kas tajā vēstulē tik svarīgs? Informācija, kas šo to izskaidro par tavas mammas un tēta nāvi. Sveiki. Sveiks, Adi. Sveiki. Kas notiek? Kāpēc neviens man nav pateicis, ka viņas esam ģimenes sapulcu? Sveiks, Mieriņ! Vai, sveika! Tā tur kaut kur bija bukletiņa par spā procedūrām. Au, tie pat bija. Jā. Rekuji! Tā nes, kā viss dzīvē mainās. Jāsāk domāt, kā aizpildīt tukšo laiku. Nu, kas ar tev mainās? Nu, mēs ar Vadim šķiramies. Ei, nu, ko tu? Nu,
jūs tur tik ilgi kopā nodzīvojāt? Jā, mēs jau daudz ko slēpām, bet mēs vienojāmies, ka netīro veļu mēs publiski nemazgāsim. Tā kā nolēmuši šķirties, mēs bijām jau sen. Es to uztveru kā jau notikušu faktu. Tāpēc tu tik priši izskaties. Nu, kas tad man? Kas man, Vadīms, man apsolīja ieskaitīt kontākrietu naudas summiņu, arī pārakstīt dažas īpašumus uz manu vārdu? Nu, tas jau taisnība. Kaut gan godīgi runājot, zinu, no otras puses žēl. Jūs tā kā tādi divi vientuļi kuģi jūrā, viens uz vienu pusi, otrs uz otru pusi dreife. Nu, tā kā te dzīvē, zinu. Tu tagad no viesnīca seji prom, Vadīms atkal tikko ienāca iekšā paņem, atslēdziņu uz numuriņu. Uz kādu numuriņu? Uz 12. Nu? Daniņ, tas attiecas uz ģimeni. Bet tas arī pieder pie ģimenes. Šis laikam būs īpašs gadījums. Jā. Bet tā riedīs ir šeit. Jā, mēs viņu speciāli uzaicinājām. Bet par ko ir runa, jūs man vismaz varat pateikt? Varbūt vēlāk. Esi mierīgi, mēs pret tevi nevēršamies. Jūs tiešām nerunāsat par mani? Nē. Un tas nekādā veidā nav saistīts ar mani? Tā nu nē. Varētu vismaz tik ļoti neskopoties ar informāciju. Nu labi. Labi sapulcu. Labi. Edī, ņem. Izlasi, tā ir tev tēva vēstule. Viņš to ir rakstījis man īspirms auto avārijas. Es izēju ārā no viesnīcas un tad satikties ar savu mīļāko. Kur viņa ir, vans istabā? Nav tur nekādas mīļākas. Es tev atšifrēju, tas nemaz nebija tik grūti. Kur ir Helena? Helena ir savs numuriņš. Kāpēc tu man neuzticies? Tas tāpēc, ka es tev pazīstu. Tu esi gatava man taisīt skandālu ne par ko. Ai, ne par ko! Tu taisies precēties ar mīļāko, tas nav nekas prota. Ah! O, papā! Ko tu te dari? Kaut ko es daru, man papa izsauca, viņam kaut ko ļoti svarīgu man jāpastāst. Kāpēc šeit, kāpēc ne tavā numuriņā? Pat tāpēc, kā mana numuriņa ir Āņa, viņa tur mācās. Tas jau ir jāuzvedas. Es pareizi saprotu, ka mammas un tēti nav nebija negadījums. Tā izskatās, ka autokatastrofa bija noorganizēta. Un mums visiem ir jānoskaidro, kurš nogalināja mūsu vecākus. Vismaz es uzskatu, ka tas ir mans pienākums.